Laiks ir nepielūdzams un arī šī vasara, kas šķiet nu pat tikai sākās, jau tuvojas savam noslēgumam. Un vienlaikus noslēgumam tuvojas arī festivālu un dažādu brīvdabas koncertu sezonu. Jā, bet varbūt pašām beigām ir pietaupīts arī pats tas labākais gluži kā saldēdiens. Tā arī, piemēram, šovakar VEF paviljonā būs iespēja bezmaksas koncertā dzirdēt grupu Kokonats, kas šorīt arī pievienojasies mums šeit studijā. Labrīt! Labrīt! Labsīt! Ar citu, es nezinu, vai jūs to zinājāt, bet 24. augusts ir arī tāda startautiskā savādās un dīvainās mūzikas diena. Super. Nopietni, tā diena oficiāli ir, un tās mēģis ir iedrošināt mūziķus jauniem radošiem meklējumiem un savukārt klausītājus. Paklausīties varbūt to, ko ikdienā viņi nav klausījuši. Šeit ļoti tematisks datums arī jums. Es domāju, tāpēc arī mēs izvēlējāmies šodien spēlēt VEF kvartālā, jo mēs atbalstam visu jauno un radošo un neierasto. Kāda jums ir bijusi šī vasara un kādi plāni tuvākajam laikam? Rudenim un ziemai varbūt arī jau. Mums šī vasara ir bijusi darbīga gan Kokonats projektos, gan dažādos citos. Un tālāk mums ir plāns, protams, radīt vēl mūziku un spēlēt un izplatīt šo mūsu neierasto īpašo visur plašai Eiropai un, protams, arī pasaulē. Šodien mums tāds savā ziņā nedaudz drūmāks raidījums sanāca. Liela daļa tā nācās veltīt tādiem jautājumiem kā karš un drošība un tādas šādas. Kā jums, kā mūziķiem, šeit vai mūzika mūsdienās vēl ir tā, kas varētu stāties pretī tādai bezjēdzīgai vardarbībai? Vai rokenrols izglābs pasauli? Es domāju, mūzika un māksla ir tieši tas, kas var iedrošināt, atbalstīt un parādīt cilvēkiem to, ka šī vardarbība ir nevajadzīga. Un ar mūziku tas ir viens no izteiksmes veidiem, kas var palīdzēt un atbalstīt, lai mēs spētu ieraudzīt bezjēdzību. Kas ir tas, ko mēs dzirdēsim šorīt? Vai tas būs tas, ko plašāka publika dzirdēs arī vakarā? Šobrīd mēs izpildīsim dziesmu Mūsu zeme. Tieši par tēmu, par to, ka šī ir mūsu zeme. Mēs esam cilvēki, mums šeit visiem ir jādzīvo. Un ir jādzīvo, ir cieņpilni. Un vakarā jūs varēsiet dzirdēt arī nedaudz vēl saistībā ar Ukrainas neatkarības dienas vienu mazu dziesmu, ko mēs izpildīsim, un, protams, dziesmas no mūsu jaunā albuma, no senākiem albumiem un visu neierasto un īpašo, kā jau šajā īpašajā dienā. Labi. Paldies, tad, kamēr vakar koncerts vēl tikai vakarā, tad lai skan tagad Mūsu zeme. Labi. Piespie Dievs, šī ir mūsu zeme, paskatījās, kā tā griežas. Piespie Dievs, šī ir mūsu zeme, paskatījās. Vējš ir dēlnieks. Piespiedušies, sadavušies, roku rokā, tā viena otrā. Nāga, tava naba ir zeme mana. Nebaidies, laiks neaizskrijas, un zeme neapstāsies griezties. Kad viens pie otra piespiedušies, tad mīglā drīz jau nosēdīsies. Piespiedies. Šī ir mūsu zeme, paskatījās, kā
tā griežas, piespiedījās. Šī ir mūsu zeme, paskatījās, mēs esam šeit. Paldies, tie bija Kokonats, un tātad šovakar VEF paviljonā iespēja noklausīties arī daudz plašāku pēcmaksas koncertu.